Pēc Latvijas U20 izlases zaudējuma Kanādai ar 2-5 sarunās aicinājis Mārtiņu Laviņu. Nu, ar tik cienīgu rezultātu, vismaz oficiālās spēlēs, U20 līmenī Latvija vēl nav nospēlējis. Mārtiņ, pasāsti, kāpēc tik veiksmīgs mačs, tāpat varētu teikt? Laikam jāslavē bija mūsu paša deve. Lai vai kā zaudēt jau vienalga, lai vai pret ko ar spēli nekad negribas, bet šoreiz jā, teikšu cepurnos visiem pušiem, visi nu atdev sev visu, darīja, ko varēja līdz pat pēdējai sekundei un zaudējums, bet laikam tāds skaists zaudējums, laikam to tā var nosaukt. Latviešiem laikam patīk tas teiciens skaists zaudējums, bet kas var padarīt to tik skaistu, jo nu, iepriekšējā mačā pret Somiem arī zaudējums, un nu, citiem jau likās, ka nu, būs tik divcipars skaitlis, bet kopumā labs mačs. Vienīgais, nu, pirmais periods metiena attiecībā nebija tik veiksmīgs, bet rezultāts ziņā labs. Bijāt gatavi tam kanādiešu nu, lieliem ofensīvam? Es uzskatu, ka jā, mēs bijām runājuši no paša pirmās minūtes sāk spēlēt agresīvi, spēlēt spēkspēli, bet nezinu, varbūt kaut kur tā, varbūt nedaudz sākumā vajadzēja iespēlēties, nobijāmies varbūt no tā, kas viņam uz krekla rakstīts, jā, bet spēles turpinājumā jau tiešām, kad iegājām iekšā spēlēt, tad cīnījāmies, citāmies, tur neko nevar pārmest nevienam. Kanādiešiem tas bija pirmais mačs, nu varbūt viņiem tur kājas smagāks bija. Es nezinu, varbūt visi tagad gaidīja, ja, ka viņi mums, teiksim, pārbrauks pāri, tur ar divcipars skaitli vai kaut kā tā, bet mēs nemaz par to nedomājām, ne par rezultātu, ne par ko mēs vienkārši izgājām un un katrs atdeva sev visu visās situācijās un tāds, tāda bija tā spēle šodien. Mača rezultāti atklāja Konors Bedards, nu viens no nākamā gada top prospektiem vispār NHL draftā. Tas bija arī viens no tiem spēlētājiem, kuriem treneri teica, nu jāpievērš diezgan lielu uzmanību. Jā, viņš ir labs, tur šauba nav, ļoti labs metiens, veikls ātrs, bija treneru norādījums bija spēlēt diezgan agresīvi pret viņu spēlēt augumā, bet jā, tos viens vārds viņš pamanījās gūt, bet piespēlē, ja nemaldos, viņš arī dabūja, bet jā, puika ir labs, tur neko nevar pateikt, viņam īsti tur meistarības. Meistarības līmenis ir augstākajā līmenī, tā kā labas vārds, viņš guva labs metiens un zem aizsega un jā. Jā, arī par šo kanādiešu to nu, meistarību ātro līmeni. Cik viegli bija tik līdzi Latvijas izlasēji tiem hokejistiem, kas nu, ikdienā junioru līgās ir top līmenī Kanādā? Jā, es ja godīgi, man personīgi nevarbūt pat nedaudz grūtāk spēle bija pret Somiem. Manuprāt, Soma spēlēja labāk nekā Kanāda, bet nu, tāpat tās Kanāda spēle ļoti, ļoti agresīvi. Korpusā spēlēja daudz, tā kā tas bija varbūt nedaudz. Soma nebija tik agresīva, bet ātrumziņā es teikšu, ka es uzskatu, ka mēs pozicionāli diezgan labi spēlējām, tā kā nebija varbūt tik daudz jāskrien, mēs vienmēr bijām pozīcijā, viens otram palīdzējām un piesadzām viens otru, kā saka, tā kā varbūt tas to ātrumu atšķirību, teiksim tā, nu kā lai pasaka, vienlīdzīgi varbūt izskatījās, bet mēs pozicionāli ļoti labi nospēlējām. Otrajā periodā divus jūs mazākumus kanādieši izmantoja, savukārt trešajā periodā jūs atkal izmantojāt to mazākumu. Kas mazliet pietrūk, lai tomēr gūtu vēl vairāk vārdus, jo tomēr iespējas bija tīpaši trešajā periodā? Tā momenta realizācija, tas pats, kas vienmēr mums, jā. Kaut kur tur varbūt atslābinamies pirms metiena vai varbūt nav tas meistarības līmenis tik liels, bet
Jā, kanādieši tās iespējas izmantoja, un tas arī, es uzskatu, ka tas arī izšķīra to spēles iznākumu, jo IO izdevības mums patiešām bija. Arī ļoti skaists vārds guvām abas divas, Rainers Dārziņš un Bogdans Fodas ar labu metienu. Tā kā, jā, nezinu, kaut kur klibo mums tas, teiksim, tā momenta realizācija un tā agresija uz vārtiem. Un, nezinu, būs jāskatās video un jāanalizē un jāskatās, ko mēs varam darīt labāk tajā ziņā. Vārds būs teica pēc mača uzslavējumu arī jūs? Uzslavē, jā, Arts treneris teica, ka cep dar to pašu, ko es pateicu tikko. Tie bija treneru vārdi praktiski cepuru nost. Nevienam tiešām nevarēja neko pārmest. Un puši cīnījāmies līdz pat beigas sirēnai. Tā kā par cīņas paru. Liels prieks, ka šai komandai mūs par cīņas paru nav jāsūdās. Minēju par to pietāti, kļavu lapu uz krakla spēlētājiem pretnieku. Kā bija ar skatītājiem? Nu, ar viņiem nebija jāspēlē, bet tomēr arī viņi bija gana daudz par arēnā. Tas arī radīja kādu nelielu manrāžu? Man personīgi tas bija tāds tieši patīkams spēlēt pret mājniekiem, ja, nomināli pret labāko komandu pasaulē. Man tas bija tāds iznākam uz ledus, tur skatītāji tribīnēs visi. No visi lielākā daļa bija pret mums. Redzējām, ļoti patīkami bija redzēt arī latviešu līdzitējus tribīnēs bija pāris, tā kā tas bija ļoti, ļoti, ļoti patīkami. Bet nē, es neteikšu, ka tā bija tāda papildus manrāža, tie skatītāji. Tā, viņus jāmācās izslēgt ar viņus, tā, teiksim tā. Nu, ja tevi tur izsvil vai kaut ko vienkārši neņemt galvā un turpināt spēlēt, mēs tieši par to arī ģērbtu runājām, ka tur skatītāji būs. Protams, visi būs par viņiem un viņus atbalstīs. Tā kā tā, es uzskatu, ka mēs labi ar to tikām galā un nedomājām par to. Tā kā tas bija ar tāds. Iepriekšējā mačā to bija viena ļoti ilga nomaiņa, kur tu, laikam, trīs metienus bloķēji. Zilumi ir sadzījuši, vai arī šis mačs papildināja vēl to sastumu klāstu? Jā, pagājušajā mačā sanāca pāris metienus nobloķēt. Papēc bija drusīt usis, bet tā spēlē tas netraucēja šodien mazākumā. Tie abi vārti tika gūti, vajadzēja man nobluķēt tos metienus, es nepagūnu nosēsties uz celīšu, tas bija tāds, tāds sāls uz brūts, bet, nezinu, plecu varbūt nedaudz izmiržīja spēles beigās spēku paņēmienā, bet līdz Slovāku spēlē būšu ierindā un vesels. Pēc Slavens bija tieši ar metienu bloķēšanu. Viņš tev arī ir pamācījis, kā to pareizi darīt, lai mazāk sāpētu? Es, ja godīgi spēles laikā, kad es, piemēram, tos metienus nobloķēju, neko nejūtu. Es vienkārši, tas ir tāds adrenalīns, teiksim, tā adrenalīna pieplūdums. Un tu tikai tā, ka tu atnāc uz, pat ne tā, ka tu atnāc uz soļu, tā, ka ģērtu vai beidzās spēles sēžu, domāju, sāk sāpēt, tur jāpotīti cēls. Bet spēles laikā es pat īsti par to nedomāju. Varbūt tur, jā, tas pats pirmais brīdis, kad tevi iemet, un tā kā tas pirmais tāds, bet tālāk jau turpin spēlēt un īsti nedomā par to. Bet, nu, mums Amerikā ļoti, ļoti liels uzsvars vērsts uz tiem metienu bloķēšanu. Treneris arī saka, nu, ja tu gribēsi nobloķēt metienu, tad to metienu arī nobloķēs. Ja tu tur baidīsies vai ko, tā kā. Nu, bail man nav un gribu nobloķēt tos metienus, tāpēc laikam arī vakardien spēlē sanāca šodien. Šodien jā, vajadzēja mazākumā tos divus metienus nobloķēt, bet nu, tāda dzīve, ejam tālāk. Mačs noslēdzies, laikam esmu tevi izrāvis arī no atpūtas, tu minēji, ka FIFA turnīrs jums notiek savā starpā. Yeah. Kā tur veicās tev un citiem komandas biedriem? Kā jūs par to turnīru izspēli jums ir? Iet vai, mums ir pagājušais turnīrs aizvakar bija, mums bija
pa divas grupas, pa katrā grupā pa četriem cilvēkiem. Nē, interesanti, interesanti tāds savstarpējais tāds azartiņš, ja. Numuriņos čempions bija laikam Rauls Bergmans. Bet šodien, cik es sapratu, laikam uzspēlēsim vēl vienu turnīru. Nu, es diezgan augstas cerības man ir. Man jau liekas, ka es labi spēlēju FIFA, bet redzēsim, kā šodien ies. Tas ir hokejistiem ar šo FIFA, jo nu, daudz norāda to, ka spēlē tieši futbolu, nevis hokeju. Interesantāk spēle vienkārši tā. Labs jautājums. Es arī īstenībā ievēroju, ka hokeja nemaz tik daudz nespēlē. Lai gan ir, ka spēlē Amerikā, man ļoti daudz hokeja spēlē. Man par brīnumu visu viņas biedz tikai futbolu spēlē. Tā kā es viņu satrenējos visu laiku tikai to futbolu spēlējām. Man laikam visvairāk basītas patīk, bet to rēti kurš šeit māk spēlēt. Vairāk uz to futbolu visu vērsti. Jā. Tā kā interesanti, protams, tā atiet, teiksim, no tā hokeja izveidināt galvu ar pasmieties ar puišiem, tā kā tas viss ir vajadzīgs un pieder pie lietas. Jums turnīra ar Cabals minēja, ka tieši ar komandas spēli jūs varat būt kā labs kolektīvs laukumā un ārpus tā. Kāpēc tas tik labi izveidojas? Tu arī minēji, ka tā ķīmija jau kopš bērnības ir, bet nu, kas ir tie apstākļi, kad komanda tiešām labi spēlē un skatoties pēc spēles pret Kanādu, nu, jānoņem cepurs jūs priekšā? Es nezinu, mums teiksim, tas komandas gars ir ļoti, ļoti, teiksim, patīkam atrasties ģērbtuvē, piemēram, vienmēr ar latviešiem teiksim, smieklīgi, joki, visi šau joks, kā saka, var pasmieties. Un manuprāt, liela loma spēlē tieši tas, ka ļoti daudz komandas cilvēku mums ir ģērbtuvē. Un nav tā, ka kāds domā par sevi, jo es tagad iziešu, ja, teiksim, tur galvenais lēs, tur labi nospēlēja. Nē, mums ir komandas mērķi, tas, ko mēs gribam sasniegt, un visi darīs savu darbu, lai arī tiktu pie tiem mērķiem un sasniegt tos mērķus. Tā kā es uzskatu, ka tas ļoti, ļoti, ļoti lielu lomu spēlē mūsu komandas saliedētībā, un tieši tāpēc mēs esam visi tik tu, un teiksim, jau esam kā ģimene, esam jau vairāk kā mēnesi kopā, sākot no treniņiem Daugavas vadushalē, tā kā esam kļuvuši par tādu kā ģimeni, jā. Saliedēt kolektīvu noteikti arī labi var pie auskausiem vai pie kādām citām aktivitātēm. Ko sanāk izdarīt ārpus spēlēm, neskaitot, kad FIFA ir nu, pa viesnīcu tikai dzīvojot? Nē. Mēs staigājam pa Edmontons, to teiksim, downtown, kā saka, aizējam ļoti slavenā tā Kanādas Tim Hortons kafija. Aizējām uz turienu, bijām, starp citu, bijām vienu dienu uz, ja nemaldos, tas bija kaut kāds Jamaikas pasākums, bija sabraukuši no Jamaikas cilvēki, dejas bija visādas mūzikas, ka nē, tas bija tāds, tas bija diezgan interesanti. Usains Bolts nebija? Usains Bolts, bija dejoja tur pa vidu kaut kur, bet nē, te ļoti daudz ir, jamaikieši tieši. Es nezinu, kāpēc tā. Neesmu vēl jautājis, bet uz ielām ar staigā ar jamaikas karogiem. Jā, tas ir tāds negaidīgi, teiksim tā. Ko sanāk no hals redzēt? Jūs kurā ģērbtuvē es par esat? Oiler ģērbtuvē varbūt kaut kur? Magdēvits arī kaut kur staigā apkārt? Es domāju, tur, kur mūsu ģērbtuvē ir, tur Magdēvits nav vēl bijis, man liekas, bet bet, nu, sūdzēties par mūsu apstākļiem nevar. Viss, ko mums, viss, kas ir nepieciešams, viss mums ir, teiksim, augstākajā līmenī. Ja? Tā kā, kāds mums sanāk tas ceļš, laikam, ejam garām. Tā, labs jautājums. Es zinu, ka mums ir viesnīca savienota hala, tā kā mums tur ir pa tādu labirintu jāaiziet. Jā. Es pat nezinu, ko mēs redzam. Pībiņās varat aiziet, jā. Es, nu, tikpat kā jau uz treniņiem, jā.
Par nākamo spēli, Slovākija nākamais pretinieks. Pēc šādas spēles, laikam, tā pārliecība tomēr jānotur un vēl jāpieliek klāt pret Slovākiju, lai arī iekost viņiem kājā vēl spēcīgāk. Protams, protams. Es domāju, tā būs tāda, tas saucamais play-off hokejs. Tur būs svarīgākā spēle turnīrā. Manuprāt, ja, teiksim, tie tiešie konkurenti Slovākija būs ļoti labi jāsagatavojās spēlē. Un skaidrs ir tas, ka momentu realizācija būs jābūt krietni vien augstākai nekā šodien un vakar. Tā kā, jā, rīta brīvdiena. Es domāju, ka, ja nemaldos, mums ir treniņš. Būs arī sapulces, es domāju, ka stāstīs mums, kā spēlē Slovāki un ko likt mums pretī. Tā kā būsim gatavi. Un, Mārtiņ, teikšu tev paldies par interviju. Dodies atpūsties, bet tu varbūt arī FIFA uzspēlēt, jā? Jā, tāds plāns.